Ventspils augstskolas studenti tradicionāli mācību gadu beigās rīko jautrās sporta spēles. Tajās var piedalīties jebkurš Ventspils augstskolas students. Viss, kas vajadzīgs, labs garastāvoklis un draugi, ar kuriem veidot komandu. Tas ir noslēguma pasākums augstskolas rīkotajiem pasākumiem. Un tad šeit mēs arī atpūšamies tā kā no sesijas, un tas ir kaut kas savādāks, tas tāpēc ir interesants, netradicionāls, lai varētu arī atslēgt galvu un izveidināt arī, kā mēs redzam, vējā lielajā. Stafetes ir gan tradicionālās, kā skriešana ap slotas kā tābola izvilkšana no ūdens spaiņa, gan arī jaunas. Tās visas izdomājuši studenti no sporta komisijas. Mēs turam bļodu. Un kādi noteikumi? Noteikumi jau ilgāk, jau labāk. Un mums ir ļoti labi iet, mums iet vislabāk īstenībā. Domāju, jūs uzvarēsiet? Es pat nedomāju, es zinu. Viena no galvu reibinošākajām disciplīnām bija skriešana ap slotaskātu. Šeit īpaša meistarība parādīja komanda ar nosaukumu Romāns. Kāpēc tāds nosaukums? Tāpēc, ka Čelīts, kurš bija Romāns, un viņš neatnāca. Jums diezgan interesanti gāja, un tu pat divas reizes griezies. Kur ir tā galvenā atslēga? Kā var veiksmīgi izgriezties un nenogāsties? Tāpēc, ka Romāna nav. Neko darīt, kādam jāņem divreiz, tas ir sīkums. Kā jūs domājat, kā jums veiksies, uzvarēsiet? Trīniekā jau esam pietiek. Cik visam komandas? Trīs. Savus spēkus šajā disciplīnā izmēģināja arī Kurzemes televīzija. Šogad studentu atsaucība bija mazāka nekā citus gadus. Iespējams, tas saistīts ar tās dienas nevisai labvēlīgajiem laika apstākļiem. Paši studenti saka, ka tas nav saistīts ar to, ka viņi sākuši mazāk sportot. Es domāju, ka nē, vienkārši tādi laika apstākļi šodien, kā arī tas varbūt ir saistīts ar sesijas laiku. Kaut gan domāju, ka vakarā, kad būs balīte, tad, protams, cilvēku arī būs vairāk. Kopumā sacensībās piedalījās 23 studenti. Par 2011. Gada jautro sporta spēļu uzvarētājiem kļuva komanda Pilnie puņči, kas ieguva komandas balvu no piedzīvojumu parka. Otrā vieta komandai lietuviešu žirafe. Ļoti sīvā cīņā dalītu trešo vietu ieguva komandas Konteks un Romāns. Gita Mārtiņsona, Andrejs Kulīgins, Kurzemes televīzija.